No 20. līdz 24. septembrim Mākslas centrā Zuzeum ikvienam interesentam būs iespēja vērot izlasi ar Laimas Žurgiņas veidotajām filmām. Starp tām būs portretfilmas gan ar dzejniekiem, komponistiem un māksliniekiem, gan režisors Vienaudžiem, kur uzskatām par kultūras dižgariem. Ir arī sociāli-politiskais spārns par padomju un atmodas laiku, kā arī par mūsdienām filma Kaza kāpj debesīs. Nu šeit programmā mēs esam mēģinājuši salikt tādu, nu, tādu Laimas Žurgiņas radošās darbības tādu, tā kā tādu benefici un arī parādīt pēc iespējas vairāk tos formātus un žandrus, kādos viņi ir strādājusi. Tur ir gan tādas nu, garas pilnmetrāžas filmas, gan arī tādas īsas, nu, arī pat vairāk ir kino žurnāli. Dzīve jau iet uz otru pusi, tad vienmēr ir interesanti paskatīties, nu, ko tad... Tu esi sastrādājis. Man atsūtīja no Valsts kino foto, fono un dokumentu arhīva sarakstu ar 98 nosaukumiem. Es vēl pieliku 13 klāt, ko es esmu taisījis pēc 90. gada. Un līdz ar to nu, ir pār simtam kaut kas sadarīts. Tā kā nav tik maz. Tur ļoti daudz stāstu apkārt un varbūt tiešām arī interesanti, ka agrāk tika uzņemts kino un par kinostudijas laikiem, Rīgas kinostudijas laikiem un pēc tam, kas notika ar to paaudzi. Ja? Tā kā to mēs arī visu, katrs vakars būs arī tāda tā kā saruna. Režisori vēlas, lai šos filmu vakarus apmeklēja īpaši jauni cilvēki, lai iepazītos gan ar tā laika dokumentālo kino, gan iepazītu tā laika dzīvi. Tāpat viņa vēlas, lai dokumentālā kino veidotāji atceras par to, ka mākslinieciskos tēlus ir jāierauga saistībā ar dzīves realitāti, nevis vienkārši parādot elementāru informāciju. Man nekad nav bijusi tāda neveselīga pietāda vai biedra ziedoni. Es vienmēr ņemu vērā to, ka katrs ir cilvēks un katram ir savas labās un sliktās īpašības un savi prieki un savas bēdas. Un daudz, kas ir tās, ko mēs neredzam. Un tad ir svarīgi ar to cilvēku tā kā identificēties. Apmeklētāji septembra vakaros aicināti iepazīt ne tikai režisors laikabiedrus, bet arī baudīt to, kā mainījušās kino veidošanas tehniskās īpatnības. Un Zvejniec, Igors Tūns, Latvijas televīzija.